Sporta cienītāji, regbija draugi, sporta centrs KOM sadarbībā ar Latvijas regbija federāciju sāk savu tiešo translāciju no Daugavas stadiona Rīgā. Un šodien mums atkal programmā regbijas Latvija pret Kipru Eiropas nāciju kausa 2B divīzijas kārtējā spēle. Par spēli jums šodien stāstīs Raimonds Rudzāts un ar man kopā Kristaps Staņa. Labdien, skatītāji! Prieks redzēt, ka komandas jau ir devušās laukumā. Tūlītās varēsim dzirdēt komandu valstu himnas. Piecelsimies par godu valstu himnu. Tribīnē skan aplausi, sajūsmas kliedzieni. Aplausi arī spēlētāju vidū. Ar lielu iedvesmu abas komandas izpildīja savu valstu nacionālās himnas un nav šaubu. Noskaņojums ir kaujiniecisks, kā nekā rudens ciklu pēdējās spēles. Un šodien mums sagaida ļoti saistošs duels starp divām, manuprāt, spēkos līdzvērtīgām komandām. Kā zinām, Kipri ir pasaules rekordisti, 24 uzvaras pēc kārtas, tātad nacionālu izlašu līmenī regbijā. Nevienam, pat ne Jaunzēlandes All Blacks, šāda panākuma nav. Protams, uzreiz jāatzīmē, ka Kipra savu ceļu līdz šim rekordam sāka no pašas apakšas 2007. Gadā un no, kā var teikt, Eiropas regbija pagrabā. Ir atnākuši līdz Eiropas nācija 2B divīzijai, un tagad viņiem duels pret Latviju. Latvija noteikti ir gatavi, un apņēmības pilni šo 24 uzvaru sēriju pārtraukt. Kipra arī paši atzīst, ka Latvija ir šobrīd spēcīgākais pretinieks, kādu viņi līdz šim redzējuši, un viņi nemaz nav noskaņoti, ka viņiem tas nāksies, ka uzvaru nāktos viegli. Nu tad ātri, kamēr spēle līdz sāksies, iepazīstināsim ar abu komandu sastāvjumu. Pirms viesi Kipra, numur 1 Stavros Ekonomu, numur 2 Aleksandrs Jonau, numur 3 Kristos Kasabi, numur 4 Kristofers Joano, numur 5 Aleksandros Filitos, numur 6 Daniels McFarlanes, numur 7 Marko Mladenovič, numur 8 Konstantinos Konstantinidis, numur 9 Aleksandrs Zavallis, numur 10 Michaels Aspro, numur 11 Stīvijs Ava, numur 12 Markus Holdens, numur 13 Gergijos Agatokleus, numur 14 Natans Prings un numur 15 Janis Luizas, komandas galvenais treneris Fils Levelins. Un arī ātri Latvijas izlases pamats sastāvs numur 1 komandas kapteins Jānis Skuja, numur 2 Ingus Aivars, numur 3 Guntis Cirša, numur 4 Uldis Saulīte, numur 5 Māris Streikiš, numur 6 Viktors Silvaniks, numur 7 Emīls Balodis, numur 8 Mārtiņš Rundāns, numur 9 Norberts Bekbadis, numur 10 Ruslāns Kotļevs, numur 11 Matīs Zalcmanis, numur 12 Andris Andersons, numur 13 Arvis Pilenieks, numur 14 Vadīms Martiņenko un numur 15 Valters Raņķis, komandas galvenais treneris Sergejs Lisko. Spēle tiesās Krievijas speciālists no Zeļenogradas Georgijs Kops. Un redzam, Latvijas uzbrukums Valters Raņķis ar bumbu, tur nesaprot.
Pats viņš ir Matijs Zalcmanu un pirmā kļūda piespēlē. Matijs jau bija aizsteidzies Valteram pa priekšu un piespēle izlidoja auta. Tiesnesis neļaus izpildīt ātru auta Kiprai. Tas nozīmē, ka tūlīt arī redzēsim šajā spēlē pirmo koridoru izspēli, jeb sānaut. Jā. Mums šobrīd laukumā esošie spēlētājiem ir trīs galvenie lecēji. Mēs redzam pirmajā kanālā šobrīd stāv Balodis. Un redzam ļoti veiksmīgi, mums izdodas pārķert aut Viktors Silvaniks bija pats veiklākais un izveicīgākais, un nu jau Bulbu kontrolē Latviju. Ingus Aivars. Ingusam Aivaram šī pirmā spēle hukera pozīcijā, jā, līdz šim viņš vēl nav spēlējis šajā pozīcijā. Emils Balodis, tātad paturpinot pingu, parasti esam pieredzējuši redzēt Vējerī centrā, 12-13 numura pozīcijās. Šodien viņš ir hukers, jeb numuru 2 un spēlē cīņā pirmajā līnijā. Nu redzēsim, kā Ingum veiksies šajā sev netipiskajā pozīcijā. Šobrīd izdodas atrast caurumus, bet diemžēl neesam pietiekamā kustībā. Uzbrukam nedaudz no sēklas pozīcijas. Un līdz ar to netiekam spēle, attīstīt spēle ātrumā, pāraujot aizsardzības līniju. Bet vismaz stabils spēlēm rakos, kontrolēm bumbu Jānis Skuja, būs kapteins. Un rezultatīvākais spēlētājs izlasē. Jā, spēlēm bagātākais spēlētājs. Valters Rāņķis individuāli nospēlēja aizējot kontaktā, bet izdodas saglabāt bumbu. Un no raku situācijas vedīsim ārā. Ruslans Kotļevs. Caur... Guntim Ciršam, Gunti Cirš izdodas izskriet caur līņai, vajadzīgi vēl divi spēlētāji, lai Gunta apturētu. Esam pietuvojušies pavisam tu. Guntim izdevās attīstīt to ātrumu, ar kuru ir nepieciešams triekties pretī aizsardzības līnijai, lai izdotos apspēlēt pretinieku spēlētājus un izrauties no tvēriem. Nu, vairāk kad 7-8 metri līdz ieskaits laukumam, Latvija turpina kontrolēt bumbu. Ulda Saulīte. Tagad spēlētāji izpilda tādu spēles pozīciju, ko viņi atstrādājuši ir treniņos. Jā, tas, mēs viņu devējam par bobsleju, kad divi spēlētāji, viens aiz otra, saķerās pirmais nes bumbu un dodās lēnām pa metram uz priekšu. Šobrīd tas izdodās. Šobrīd tiešām gandrīz pa metram un pusmetram pāriem zvējiem. Arvis Pilenieks tiek apturēts 4 metri apmēram līdz ieskaits laukumā. Bet labi nospēlējam raku, noformējam. Valters Rāņķis ļoti vēl pavisam tu. Nu pie pašas līnijas vai izdosies piezemē? Zonā. Tiesnes uzskat, kad, kad spēlētāji bijuši aizmugures pozīcijā un piešķir sodu par labu Latvijai. Jāskatās, ko izvēlēsies komandas kapteinis. Šobrīd esam ļoti labi uzspieduši un izskatās, ka jā, mēs komandas ņemsim kapteins punktus. Jānis Skuja parāda uz vārtiem un tas nozīmē, ka Ruslans Kotļevs no fantastiski ērtas pozīcijas izpildīs pirmo sodu sitienu šajā spēlē un Latvijai visas iespējas izvirzīties vadībā un gūt savus pirmos trīs punktus. Kristaps, labs sākums, vai ne? Ļoti pārliecinoši spēle uzbrukumā, rakos un tas labi, ka izdodas ātri izvadīt bumbu no akas situācijām, bumba netiek nobremzēta un mums mazliet tāpēc varbūt ir pat apjukums uzbrukuma līnijā, jo neesam raduši spēlēt tik ātrā dinamiskā ritmā. Redzējām daudz spiedām ar mūsu uzbrucējiem, cīņas spēlētājiem beigās, manuprāt, pašā īstākajā brīdī pārvirzījām uzbrukumu uz Vējeru un tur Arvis Pilenieks un Valters Raņķis ļoti liels briesmas sagādāja Kipras aizsardzībai. Dzirdam uzgavilē skatītāju un ir jau arī par ko uzgavilēt. Rezultāts 3-0. Ruslans Kotļevs ir guvis pirmos trīs punktus Latvijas izlases labaudzes sākums. Vienkārši lielisks. Tribīnēs ir izritināts lielais Latvijas karoks. Arī Namejs sporta entuziastu kluba karoks ar visu viņu simboliku. Atbalstītāji ir. Viņi ļoti priecājās par Latvijas pirmo panākumu. Turpinam spēlēt neveiksmīgs sākumsitiens. Gunts Cirš ļoti labi noķer bumbu, raujās cauri, pārrauj aizsardzības līniju, atvirzam līniju mazliet tālāk un dosim Ruslanam Kotļevam spēlē ar kāju. Lai arī nevisai veiksmīgs sitiens, bet toties veiksmīgi atlec bumba. Dabujam nobremzēt pretinieku un jau esam pārvirzījuši, kā redz aizsardzības līniju, spēles līniju faktiski esam pārvirzījuši pa 20 metriem jau pār pa centru. Esam tieši tā un būs cīņa par labu Latvijas komandai. Varēs mūsu varanā grupu cīņa nodemonstrēt savu spēku. Pirmajā līnijā mums šodien ir divi veterāni, Jānis Skuja, kuram šī ir pēdējā spēle Latvijas izlasē, un Gunts Cirš, kuram neesmu dzirdējis, ka šī būtu pēdējā. Abiem 41 gads un abus varam saukt pa Latvijas bija vecmeisteriem. Atļaušos atgādināt, ka spēle grupu cīņā notiek pēc četrām tiesnešu komandām. Krauč, pietupties, bind, sasieties un engage sajiet kopā. Un tikai tad viņš ļauj devītajam numuram un saspēles vadītājiem ievadīt bumbu grupu cīņā.
Nu, redzējām grupu cīņu, ļoti veiksmīgi izspēlējām un atkal varam sākt uzbrukumu. Viktors Silvoniks, jeb metāls, kā viņi pazīst regbiju sabiedrība. Tur metāls eksploatēja pirmo kanālu, lai neļautu pretinieku aizsargiem pietiekam plaši pārvietoties aizsardzības līnijā, lai viņiem būtu nepieciešamība palikt. Rundāns, Lionis spēlētājs, jaunā viņa spēlētājs. Latvijas regbijā. Tiesnesis iedod sodu par bumbas turēšanu atrodoties uz zemes. Rundānam nebija iespēja īsti viņu atspēlēt. Pretinieks spēlētājs veiksmīgi nospēlēja ātri, uzliekot rokas uz bumbas un cenšoties viņu iegūt. Ja nav noformējies raks, var turpināt spēlēt ar bumbu, pat ja pienāk klāt uzbrucēja komandas otrs spēlētājs. Tagad redzam sods par labu Kiprai un viņi spēlēs caur autu. Tātad izsit bumbu autā un no tās vietas, kur bumbu šķērsoja sāna līniju, viņi arī ievadīs bumbu spēlē no sāna autu, ja veidos tā saucamo koridoru. Tā kā Kipra varēs veidot principā savu pirmo vērā ņemamu uzbrukumu, jo spēles pirmās minūtes ir aizritējuši ar ļoti izteikti Latvijas izlases pārsvaru. Un mēs jau, protams, ceram, ka tā arī turpināsies. Atkal autā neveiksmīgi spēlē Kipra, atkal Latvijai izdodas pārtvert bumbu un sākt savu uzbrukumu. Ruslans Kotļevs ar kāju virzīs spēli dziļāk. Ļoti labs sitiens ar kāju. Spiediens divi spēlētāji, Andersons un Zalcmanis. Un pie pašas sānlīnijas noķer, nu jādabū būt autā Kipras spēlētājs, bet nav tik vienkārši to izdarīt. Tomēr Kipriešiem izveidojās raka situācija un viņiem bumba saglabājās. Viņi tiešām ļoti labi nospēlēja tur. Zalcmanim būtu jāatkāpjas. Tiesnesis dzirdam saka, use it, jeb lietojiet. Bumba rakā drīkst stāvēt neilgāk par 5 sekundēm pēc tiesneša komandas. Kipriešu uzbruktu patās pirmajā kanālā. Un nu gan izdodās. Un izdodās izstumt viņus autā. Ļoti labi auts mūsu. Nē, tiesnes tomēr fiksēs sodu. Par pēdējo kāju, jeb aizmuguru stāvokļu neievērošanu. Atkal Kipra varēs sist bumbu autā. Un ar otro piegājienu mēģināt uzsākt kādu savu uzbrukumu. Šodien divi auti bijuši Kiprai, abas mums ir izdevies pārtvert. Un jāuzteic, ir trešās līnijas spēlētāji, Viktors Silvoniks un Emils Balodz. Miesnieku spēlētāji, kas ļoti veiksmīgi spēlē tieši aizsardzībā autos un ir pārtvēruši šīs abas bumbas. Tagad pie pašas centra līnijas. Kā jau teicu, mums trīs lecēja autā – Balodz, Saulīte un Silvoniks. Visi ir spējīgi spēlēt otrajā stāvā. Saulīte pārtver bumbu. Ļoti labi nolasam pretinieku autus. Rundāns nospēlē plaši. Arvis Pilenieks. Arvis uz malu Martiņenko. Martiņenko laužās cauri. Veiksmīgi izdodās noformēt raku. Paspēja viņam palīgā atskriet kolēģi. Un tagad uz otru pusi jau mēs virzam savu uzbrukumu. Guntis Cirša. Turpat ir Emils Balodis un Jānis Skuja. Vedam apakaļ. Mēģināja Ruslans Kotļevs kāju spēlēt nesevišķi veiksmīgi. Un nu jau nebūba tomēr vēl aizvien paliek Latvijas rīcībā. Spēlēsim no raktu ārā. Mēģināsim. Sākam ar bobsleju. Jā. Latviešiem tik ļoti mīļ un tūs sporta veidu. Tieši tā, mūsu nacionāla sporta veidu. Atzīmēsim arī. Uldis Saulīt, mūsu vienīgais profesionāls. Vēl trīs spēlētāji vajadzīgi, lai Ulda apturētu. Un uz labo pusi Valters Raņķis. Bet viņš bija atstāts viens pret trim aizsardzības spēlētājiem. Bet ļoti labi situācijas izgāja Valters. Atkal Uldis Saulīt neveiksmīgi piespēl no Norberta Bekmaņa, bet Ingus Aivars tver bumbu, toties tiesnesis tomēr uzskata, ka ir notikusi spēles priekš. Nu, godīgi sakot, man no augšas skatoties, gluži negribētos piekrist, bet tiesnesis patiešām bija tuvāk. Nu, neapstrīdēsim viņu lēmumus. Ar šādu spēlētāju komplektāciju Sergejs Lisko ir panācis ļoti dinamisku spēles manieri, kas līdz šim nav īsti bijusi raksturīgi Latvijas regbijam. Un ir prieks skatīties, ka arī grupu cīņas spēlētāji ļoti mobili un dinamiski. Sākuma. Jā. Un tagad grupu cīņa izdodas Kiprai uzvarēt. Viņi sāk savu uzbrukumu pa kreiso malu. Ruslans Kotļevs aizsardzībā. Kādam nokrīt bucis. Kāds ir palicis bez Kāds apaviem. Kāds ir palicis bez vienu no apaviem. Nevar saprast, kur vai tas ir bez abiem. Kā izskatās, bez abiem viņš ir palicis. Bez abiem, jā. Tas nē, ir viens tomēr viņam ir kājās. Orāk zeķu krāsu. Getras nodod, jā. Tiešām es gribu papildināt tavu domu par dinamisko spēles sākumu. Mēs redzam, ka tomēr neesam zaudējuši savu rokrakstu un spēli ar smagiem spēlētājiem, bet tā nav tik izteikta un tik vienveidīga, kā ir bijusi kādreiz. Un, protams, īstajā brīdī izskatās, ka pretiniekam negaidītās situācijās reizēm pieslēgt vēja ar mūsu ātros spēlētājs. Un ļoti grūti ir atminēt mūsu uzbrukumu mīklu pašā spēles sākumā. Kipras izlases
aizsardzībai. Jā, būtu vēlams vēl vējerim, jeb malu spēlētājiem dabūt nedaudz uzbrukuma ātrumu, saņemot bumbu. Nu, redzējām, mums bija jāizspēlē pirmā sānauts, bet mums pat neļāv iemest bumbu spēlē, jo pārāk ilgi. Nu, mēs tur laiku. Nedaudz nesaprašanās. Jā. Un nu jau Kīpras uzbrukums. Sots. Sots mēģina ātros sodu izspēlēt, bet tiesnesis to neļauj Kiprai. Jo spēlētājs ir uz zemes, un principā ātros sodus nedrīkst izspēlēt tad, ja pastāv bīstamība. Kāda bīstamība spēlētājiem visos citos gadījumos principā ātrie sodi šobrīd regbijā tiek atļauti. Un sitīs pa vārtiem Kipru, viņiem būs iespējas izlīdzināt rezultātu. Protams, sitiens ne tuvu no tik parocīgas pozīcijas, kāda izpildīja Ruslans Kotļevs spēles sākumā, bet šos arī Kristap, kā mēs zinām, sauc pa sitamiem sodiem. Un Kipras izlases 9. Numurs. Aleksandrs Zavallis izpildīs sodu sitienu. Jā, šis ir viens no Kipras labākajiem spēlētājiem no komandas Preston Grasshoppers Anglijā, pēc Anglijas pēc spēka 4. Līgā. Un viņš ir izlasējis, ja viņam ir 7. Spēle, iepriekšējās 6. Viņš ir guvis 55 punktus, jeb guvis. Nu, jāatzīmē, ka Latvijas čempionāta līmenis atbilst apmēram 5. 6. Anglijas čempionāta līmenim. Nu, tas ir diskutables jautājums, bet es nestrīdēšos. Katrās ir jāzavālis nodemonstrē, ka ar kāju spēlētiņš māk un iesit sodu sitienas. Nozīmē rezultāts 3-3. Paturpinot pa Zavāli, viņš arī esals 3 gadus no 2011. Līdz 2013. Gadam bija Kipras regbija 7 izlases spēlētājs, un tādi šodien ir vēl vairāk spēlētāji. Kopumā runājot par Kipras izlasti, lielākā daļa spēlētāji ir dzīvo Anglijā, lielākā daļa tur ir arī dzimuši un auguši, bet, protams, ir ar Kipras izcelsmi, daži arī nav. Un treniņi pat Kiprai, Kipras izlasē, kas zīmīgi notiek Anglijā. Lielākoties atsevišķi trenējas gan vietējā čempionāta spēlē, gan atsevišķi trenējas tie, kas pārstāv Anglijas klubs. Nu, redzam, pa bālu aizskrien Kipra. Valters Raiķis izgrūž autā. Izgrūž autā Kipras 15. Numuru, Jāni Luizā. Un patiešām izdevās apturēt bīstam uzbrukumu Valteram Raiķim. Mūsu 15. Numuram, mūsu komandas pēdējam aizsargam. Regbija kluba Transact Pro miesnieku, vienam no līderiem. Latvijas regbija 7 izlases kapteins. Nopelniem bagāts spēlētājs Latvijas regbijā ir Valters. Un tagad auc Jānis Skuja. Mūsu kapteins ievad mūsu spēlē Ulds Saulīt. Iestrādāt kombināciju. Šobrīd regbijā kļūst populāri necīnīties par autu, gaidīt, kamēr pretinieks noformē molu situāciju un tādā veidā izpelnīties sodu. Ruslans Kotļevs ne tas veiksmīgākais sitiens kāja, pats Rusis arī pārdzīvo. Un jo bumba tika iespēlēta 22 metru zonā un vairs nedrīkstēja pamest pa tiešo laukumu. Viņai bija jāskar kādu laukumu zonu uz zemes un tikai tad autā, tad mēs varētu saņemt autu tajā vietā, kur tā šerso līnija. Tagad būs laba standarta situācija Kiprai. Auti viņiem ir sagādējuši pagaidām milzu problēmu šajā spēlē, bet ja šo autu viņiem izdodas paņemt, tad var izveidoties bīstams uzbrukums. Un atkal autā lieliski spēlē Latvija Kiprai pamatīgs galvas sāpes sagādā šīs koridora izspēles pirmajā puslaikā. Latvija burtiski dominē atkal Ruslanam Kotļevam. Sitiens ar kāju, nu jau mazliet veiksmīgāks, bet tik un tā bumba izlido autā. Toties šoreiz bumba, kā mēs labi redzējām, atradās 22 metru zonā no ievadīšanas brīža. Līdz ar to mēs saņemam autu tajā vietā, kur bumba šķērsoja auta līniju. Sāk jau stāstīt pa Kipras regbiju ciešajām saitēm ar Angliju un kanunē, jo komandas galvenais treneris ir angļu treneris Phils Levelins, ļoti pieredzes bagāts treneris, kas darbojies gan ar bērniem, gan ar jauniešiem, sievietēm, trenējis vīriešus, trenējis regbija 7, klasiskā regbija komandas, un viņa pagaidām karjeras lielākais panākums ir Lielbritānijas studenta regbija 7 izlases galvenā trenera amats, un pavisam nesen viņš ar Lielbritānijas studenta izlases bija Brazīlijā, pasaules regbija 7 universiādē, un tur Lielbritānijas cīnīja pirmo vietu, tā kā Phils Levelins ir ļoti pieredzes bagāts treners un varam arī viņu saukt par Kipras lielāko trumpu. Šobrīd redzējām, kā grupciņas spēlētāji izspēlē to molu situāciju Kipras komandas izpildījumā, taču mūsējiem izdevās ļoti veiksmīgi atvirzīt šo molu Kipras aizsardzības virzienā.
viņi atrāvās un izrāva nedaudz līniju, bet izdevās izvirzīt viņus autā. Atkal Uldis Saulīte, atkal pāraujam līniju un atvirzam 5 metrus Kīpras aizsardzību. Vēlreiz paši cīņas spēlētāji. Nu redzam, šobrīd spēlējam stabila cīņas spēlētājiem un kur katru brīdi gan jau. Tiesnesis ļauj šādi spēlēt, lai gan Kīpras spēlētājs pārvēlās pāri rakam un īsti tas nebūtu pieļaujams. Šoreiz mēs vinējam raku, Emils Balodis paceļ bumbu, dodās tālāk. Tiesnesis dod priekšrocību. Un sākam savu uzbrukumu Arvis Pilenieks, tur jau viņš sagaidīja Kīpras izlases aizsardzību, bet izdodas Arvim nospēlē atbrīvot bumbu un tiesnesis fiksēs sodu. Tur, kur es teicu pirms tam, ka tiesnesis deva priekšrocību, viņš bija ņēmis vērā un atgriezis šobrīd situāciju uz to vietu, kur pretinieki bija izpelnījušies sodu. Tātad redzam sods pie pašas centra līnijas, protams, ka mēs pa vārtiem nesitīsim, spēlēsim caur autu visticamāk. Un tiesnesis arī ar savu signālu rāda, ka ir notikusi spēle uz zemes, ka spēlētājs ar rokām no raka mēģinājis izknibināt bumbu. Nu, vēl Ruslans Kotļovs atļaušos viņu uzteikt. Ļoti pieklājīgs sitiens, ļoti veiksmīgs un stabili izsit bumbu autā. Un no apmēram 20 metrus no ieskaitas laukuma Latvijas izlase ievadīs bumbu spēlē no sānauta, kas mums šodien ir bijis ļoti veiksmīgs. Un sāksim savu uzbrukumu. Jānis Skuja šodien sev nepierastā pozīcijā met sānauts, ierastais mūsu hukers Edgars Cīruls. Šajā rudens ciklā Latvijas izlases krāsas nepārstāv, viņam problēmas ar veselību, un viņš nejūtās gatavs palīdzēt Latvijas izlase. Nu redzam Latvijas izlases uzbrukums Jānis Skuja un kompānija. Pirmajā kanālā. Tieši tā, spēlētājs tika tvērts, bet netika atbrīvots pēc tvēriena. Un tiesnesis piešķir sodu par labu Latvijai. Izskatās, ka pa vārtiem nesitīsim. Dzirdam arī padomus no soliņa, ka jāspēlē caur autu. Un jāmēģina būs. Jā, tā arī būs. Ruslans Kotļovs pie bumbas un sitīs to autā. Un mēģināsim atkal nodemonstrēt savas iestrādes sāna autā. Un nu jau 5 metri vairs tikai līdz ieskaitas laukumam. Nu pavisam tuvu esam savam pirmajam piezīmējumam šajā spēlē. Atkal komandas kapteins Jānis Skuja. Pieredzējis, augstasinīgs spēlētājs zinās, ko ar bumbu jādara. Uldis Saulīte, mūsu vienīgais profesionāls, komentē kolēģis autā. Ulda arī ceļ un izdodas Viktoram Silvonikam pārtvert bumbu. Tātad veidosim savu uzbrukumu. Bobslejs ar viegliem, nevarētu teikt, ka viegliem sitieniem dodamies uz priekšu. Bobslejs dzirdām topat bļaujinos soliņu. Bobslejs, tā ir mūsu. Taktika, tad, kad mēs atrodamies tūtu pretinieku ieskaitas laukumam, cirši pacēlās pārāk augstu, viņam bija jāsaglabā zem ķermeņa pozīcija, viņš būtu ticis vēl par metru tālāk. Dzirdam bļauj Latviju un piezemējums. Pirmais piezemējums Latvijas izlasei, 8-3. Un piezemēja autors ir, kas gan cits? Jānis Skuja. Savā pēdējā spēlē Latvijas izlasē mūsu kapteins Jānis Skuja gūst savu 17. Piezemējumu karjerā un vēl augstāk paceļ rekordu latiņu. 8-3 Latvijas izlase ir izvirzās vadībā un Ruslanam Kotļevam ar realizācijas sitiem būs teicam iespēja palielināt mūsu pārsvaru līdz 7 punktiem. Šobrīd ļoti laba spēles disciplīna mūsu spēlētājiem. Nedaudz jūtama nesaprašanās atsevišķās situācijās. Šeit pat autā cirši nepamanījās neuzcelt Uldi Saulīti. Un tik vai tā metāls iegūv bumbu. Viktors Silvaniks atkal nodemonstrēja, ka viņš zina, ko darīt autos. Pieredzējis spēlētājs 33 gadi. Saglabāja bumbu, ļāva mūsu komandai sākt uzbrukumu. Un tajā mēs ar mūsu taktiku bobslejs, tā saukto šifrēto, guvām piezemējumu un Jānis Skuja bija tā autors. Precīzs arī realizācijas sitiens un tas nozīmē, ka rezultāts jau ir 10-3 Latvijas izlases labā. Tātad Jānis Skuja, kā jau iepriekš minēju, šodien beidz savu ilgadējo karjeru Latvijas izlasē. Tajā viņš debitēja 1996. Gadā, pirms 18 gadiem. Toreiz viņš nāca laukumā uz maiņu un nomainīja Juri Silovu. Kādreizējo miesnieku spēlētāju. Norberts Bēkmanis lieliski izrauj pretinieku aizsardzību. Piespēle ciršam, neizdodas bumbu tvert un spēle uz priekšu. Būs grupas cīņa. Bekmans tiešām labi iesāka uzbrukumu, bet izskatījās, ka tālāk īsti nezin, ko ar to bumbu darīt. Un ne pārāk veiksmīgi piespēle ciršam, tā viņam trāpīja pa kājām un no kājām
atstāja laukumu, bet vispirms tiesnes fiksēja spēli uz priekšu. Tas nozīmē, ka cīņa būs pa labu Kipras izlasē. Grupu cīņa. Pabeidzot pa Jānis Kuju, tātad šodien viņš atvadās. Bet regbī viņš jau turpinās spēlēt savu klubu Transact Pro miesnieku rindās vismaz nākamo sezonu. Mēs viņu vēl redzēsim. Izdodas sagriezt cīņu un tiesnesis uzskata, ka cīņas griešana ir notikusi uz vietas, bez stūmiena uz priekšu, tādēļ piešķirs sodu par labu Kiprai. Jūs droši Viktors Silvoniks ir zemē. Savos ekrānos to neredzat, bet Sergejs Lisko pasmaina pa šādu pēdējo tiesnešu interpretāciju. Tas jau gan neko nemaina lēmumu. Un redzam pie 22 metru atzīmes tieši arī būs sānauta izspēle. Tur Kipras izlasa izraidīja bumbautā. Tikmēr neliela pauze tiek sniegta palīdzību Viktoram Silvonikam, mūsu regbistam, kuram kaut kas mazliet atgadījies ar veselību. Runājot par Kipras regbī, tad Kipras regbī tradīcijas, varam teikt, Kipras teritorijā ir sanāks nekā Latvijā. To jau tas parādījās 50. Gados, kad to ieveda angļu militāristi, bet nu, vai, principā pirmos gadu desmitus arī tie tādās armijas aprindās Kiprā regbijs tika spēlēts un savu federāciju parādījās krietni vēlāk 2006. Gadā un 2007. Gada 24. Martā, tikai pirms 7 gadiem, Kipras izlasa aizvadīja savu pirmo oficiālo spēli, toreiz viņi tikās ar grieķiem, un 2500 skatītāju priekšā izbraukumā ar 39-3 uzveic grieķus. Tāds viņiem kolorīts sākums. Tas bija pirms 7 gadiem, tagad viņi tikuši līdz 2B divīzijai un Kipra veido arī savu uzbrukumu. Andrim Andersonam neizdevās pirms tam laukuma centrā tvērt pretinieku 13. Numuru. Viņam palika galva iekšā tvērienā un tā ir stipri grūtāk izdarīt tvērienu. Spēle cieši Martiņenko. Izdodas tam būt autā Vadimam Martiņenko, Kipras spēlētāji. Tiesnesis iejaucās. Tiesnesis pie laukuma centra. Līnītiesnesis Renārs Rēniks. Un otrs līnītiesnesis arī no Latvijas, Kārlis Sarkans. Tālākajā laukuma pusē. Jā, tālākajā laukuma pusē Kipra neatved līdz līnītiesnesis no savas puses. Šajā līmenī tā ir pieņemta praksa, ka no katras valstsvienības ir pa vienam līnītiesnesim. Kipra to neizdarīja. Iespējams, ka viņiem to nedaudz sagantēja Andoru, kur pēc spēles ar Andoru līnītiesnesim bija teikts, ka lai viņš turpmāk staigā Pandora ar apsardzi. Bija kaut kas... Un tagad labu uzbrukumu iesāk Kipra. Viktors Silvoniks aizsardzībā aptur Kipras reidu, bet Kipras saglabā bumbu. Pārvirz uz vējeru, uz labo pusi. Un izkrīt viņiem bumba. Taču joprojām Kipra... Tiesnes to nekonstatē, bet spēlētājs, kurš atradās piespēles brīdī priekšā, paņēma bumbu un tas faktiski... 5 metri līdz ieskaits laukumam, nu jums ir ļoti cieši jāspēlē aizsardzībā. Jo pavisam tūlu punktu gūmam ir Kipra. Trībīnēs skan Latvija, Latvija. Ļoti saspringts brīdis tiešām. Tik tūlu Kipra vēl nav bijusi mūsu ieskaits laukumam. Nu jau izdodas atvirzīt pāris metrus atpakaļ, bet vienalga Kipras saglabā kontroli pār bumbu. Tiesnešs svilpe. Tiesnešs... Ātros sodi izspēlē Kipra. Pie paši ieskaits laukumu. Neizdodas viņam vēl piezemēt, viņa ar tādu pašu taktiku kā mūsu bobslejs, bet mēs veiksmīgi atstumjam atpakaļ pa metram, pa diviem. Pierādām, ka bobslejā tomēr Latvija ir lielvalsts, nevis Kipra. Mēs ticams, ka Kipra pat zina, kas ir bobslejs. Tāpēc jau mēs varam šo kodēto nosaukumu tik veiksmīgi lietot. Viņš it kā ir internacionāls, bet Kipra bobslejs, kā zinām, nav populārs. Atkal bija sots un Kipra. 5 metrus no mūsu ieskaits laukuma sāks savu uzbrukumu. Mūsu aizsardzības līnija ir izvietojusies līdz ar ieskaits laukuma līniju. Ļoti atbildīgs brīdis aizsardzībā. Pēdējās pāris minūtes mēs esam pie savu ieskaits laukuma. Uz plašo malu centra spēlētājs nospēlē ļoti vilks. Ļoti labi rokām spēlē Kipra. Valters Raņķis tvērienā, izkrīt bumba, bet uz aizmuguri. Balodas ir sasējis spēlētāji. Mēģinām virzīt viņu uz autu, noturēt. Noformējies mols un molā drīkst turēt spēlētāji. Bumba ir piespiest un grupa cīņa par labu Latvijai. Kristaps paskaidro, kāpēc grupa cīņa par labu Latvijai.
Tāpēc, kad Emīlam Balodim izdevās noslēgt spēlētājiem bumbu, viņš nevarēja viņu izvadīt ārā. Un ja bumba ir noslēgta mola situācijā, tad tiesnesis uzskata, ka viņi nav spēlējami un atdod bumbu tam pretinieku komandai, respektīvi mums šajā gadījumā. No, jo pa Kipras izlase arī viņiem ir spilgt spēlētāju grupu cīņā, no tā, ka tikai mums ir spēcīgi uzbrucēji. Viens no spilgtākajiem viņa kapteins Tonijs Toma nav ieradies, viņam savainojums, kas gūts iepriekšējā spēlē pret Andoru. Un Rīgā viņš nav, viņš ir spēlēm bagātākais spēlētājs Kipras izlasē ar 26 mačiem. Viņa šodien nav, bet tāpatās numur 3 pievērsiet uzmanību. Kipras izlases spēlētājs Kristos Kasabi spēlē Enfield Ignatans rindās un pirms tam ilgus gadus spēlējis slavenā Angļu premjerlīgas kluba Saracens amatieru komandā. Un tur viņš ir iegājis vēsturē kā piezīmējumiem bagātākais spēlētājs. Kipras izlasē gan 20 spēlēs, viņš ir izcēlies pagaidām tikai ar vienu piezīmējumu, bet tāds interesants ieraksts viņa CV ir. Viņš spēlē slēgtā stāba, trešā numura pozīcijā, kas ir uzbrūkoša pozīcija. Un redzam, ka īstenībā, ja mēs tā uzmanīgi paskatīsimies ķermeņa pozīcijas... Izdodas Kiprai iegūt kontroli pār bumbu un atkal situācija ļoti bīstam pie mūsu ieskaits laukuma. Tas pats, kas abī šobrīd ar bumbu. Nu, pavisam tūsā. Kopā ar Ingu Aivaru viņus atvirza pa 2 metri, bet tas vēl nenoņem bīstamību šai situācijai. Kiprieši joprojām ar bumbu, vēl plaši. Labi, ielaiks iekšā, bet Ruslaps Kotļovs aizsardzībā. Izdevies atvirzīt dažus metrus atpakaļ, bet kontrola pār bumbi Kiprai. Arus Pilinieks ar Andra Andersona aizsardzībā tver Kipras spēlētāji. Bet atkal viņi ir pie paša mūsu ieskaits laukuma. Andris Andersons pret Kasabi. Un Andris Andersons ir burmas, izrādās stiprāks pa vareno Kristos Kasabi. Lūk, ko, miesnieki izrādās stiprāk pa Saracens amatieru komandu. Spēle viens pats, Kasabi. Nē, Kasabi tikai tagad ceļās, tas ir otrs staps vai hookers. Atkal atvirzam pretinieku, iegūstam bumbu, taču tiesnesis virza spēle atpakaļ, jo ir bijis aizturētais sots. Bija aizturētais sots, un tas nozīmē, ka Kipra atkal varēs veidot savu uzbrukumu. Latvijas izlase aizsargājas gods, kam gods ļoti labi, bet šāda ilga aizsargāšanās paņem ļoti daudz spēka. Un tas, protams, ilgtermiņā mums pa labi nerunā. Noteikti vieglāk ir uzbrukt. Protams. Bet pagaidām, vismaz pirmajā puslaikā, spēka mūsu komandai ir gana. Cerēsim, ka otrajā puslaikā arī izdosies noturēt. Kipra nepaļaujās uz atlikšo spēles laiku un izvēlās grupu cīņu. Viņi varēja izvēlēties arī sodu sitienu pa vārtiem, jo sitējs var atkāpties, cik tālu viņš grib, lai samazinātu leņķi. Bet viņi izvēlās grupu cīņu, lai piesaistītu visus cīņas spēlētājus, nevis izspēli. Vai... Nu, acīm redzot, viņi ir pa sevi pārliecināti un domā, ka viņiem ir jāgūst piezīmes, ka viņi to var izdarīt. Atkal Andersons un Andersonam neveiksmīgs tvēriens. Neizdodas mums apturēt Kipras uzbrukumu un numur 12 Markus Holdens gūst arī pirmo piezīmējumu Kipras izlasei. Tas nozīmē, ka rezultāts kļūst 10-8, bet izdevās ienest pa pašu vidu. Ieskaits laukumā bumbu, tas nozīmē, ka realizācijas sitiens būs no iespējami ērtākās pozīcijas un man ticams, ka Kipra to nerealizēs. Piezīmējumu gūst 26 gadus vecais Markus Holdens. Nīderlandes čempionu vienības Hilversum regbija kluba spēlētājs. Tātad šā gada čempionu Nīderlandē. Viņam izlasē šī ir 20. spēle, 259. punkts. Savulaik, kas interesanti, viņš ir spēlējis futbolu un ir bijis slavenā futbola kluba Liverpool jaunatnes akadēmijas audzēknes, kas ir no fantastisks ieraksts biogrāfijā. Taču futbolista karjera viņam neizveidojās. Velsā viņš sāk spēlēt regbiju. Pat mēģināja iekļūt slavenā Vels kluba Ospreis rindās, taču neatstāja pienācīgi toreiz pienācīgi iespaidu uz Ospreis tālaik galveno treneru. Un šobrīd spēlē Kipras izlasē. Precīzs arī realizācijas sitiens, un tas nozīmē, ka atkal neizšķirts 10-10. Jūs varbūt skatītāji pamanīja, ka sitiena brīdī Arvis Pilnieks izskrēja no ieskaita zonas un ar paceltām rokām mēģināja apturēt bumbu. Tas ir atļauts tikai pie realizācijas sitieniem. Tieši tā, pie sodu sitieniem, ne?
iespēja sargāt savus vārtus, un ir pat komiskas situācijas, kad pretinieki drīkst izkustēties tajā brīdī, kad izkustās sitējs. Un ja sitējs ir tik lēnu rutīnu sagatavojis, ir mēdz būt gadījumi, kad pieskrien aizsargs un paņem bumbu. Tā mēdz gadīties, nu žēl, ka ilgā mūsu aizstāvēšanās ieguvām sodu. Vainagojās ar 7 punktiem Kipras izpildījumā, bet redzam šobrīd sots pateicīgā pozīcijā mums un Ruslans Kotļaus sitīs pa vārtiem. Tas nozīmē, ka atkal varam atgūt vadību. Sitamo paliktni laukumā dodās nest Mārtiņš Straume, Ežu komandas, viens no treneriem, jauniešu treneris, un Latvijas U18 izlases galvenais treneris. Viņš ir arī jaunais Sergeja Lisko asistents, tikai no šā gada nomainījis šajā amatā savu tēvu, Juris Straume. Tā kā paaudžu maiņa visos līmeņos. Latvijas regbija izlasē. Mārtiņš Straume pats ir ļoti labs spēlētājs, gan 10. Saspēles vadītāja pozīcijā, gan arī centros, bet šobrīd traumas dēļ nespēlē. Ir dzirdēts, ka viņš varētu nākamo gadu mēģināt atkal atgriezties regbija apritē. To gaidīsim, diemžēl Ruslana Kotļaus sodistēns nebija precīzs, un tas nozīmē, ka rezultāts paliek nešķis. 10-10 ārus pilinieks un dūšīgi ieskriens, sāk uzbrukumu, bet izmet bumbu neveiksmīgi. Ingu Saivars. Par laimi Ingu Saivars to saglabā Latvijas izlasē. Jānis Skuja ar spēku iet kontaktā. Ruslans Kotļaus Valteram Raņķim. Raņķis pileniekam. Pilenieks tiek tverts. Pilenieks izvēlējās kontaktu. Viņš varēja izvēlēties arī piespēli, bet viņam īsti nebija iespējas. Šoreiz ir tā situācija, kad spēlētājs nogāja zemē un pretinieks uzreiz tika iespēlēt rūpu bumba. Filigrāni cenšas nospēlēt Kipras izlas, bet izsit bumba autā. 9. Numurs, tas ir Aleksandrs Zavalis. Kuram jau ir 5 rezultatīvi punkti no soda sitiena un no realizācijas sitiena. Tad Preston Grasshoppers spēlētājs, kā jau minējām, no Anglijas pēc spēka 4. Līgas. Turpina krāt punkts izlasē, nu jau viņa karjerā tāda ir 60. Spēle ir ļoti līdzīga. To arī apliecina rezultāts, 10-10. Nu, kaut ko tādu arī varēja gaidīt. Uldis Saulīte dod komandas, mētiens, un vidu. Pats arī spēlē autā Ingu Saivars. Ļoti veiksmīgi spēle. Kotļevam, savam komandas biedram Ežurīnās. Kotļev spēlē uz brīvo laukumu. Vadīms Martiņenko tver bumbu. Tiešām izdodas tvert bumbu, bet Kiprā izdodas tvert pašu Vadimu. Tur jau palīgā viņam steidzās Arus Pilinieks, nodrošināja raku. Nav atbrīvots spēlētājs tvērienā un sots par labu Latvijai. Jā, sots par labu Latvijai. Izvēlamies ātru izspēli, Andris Andersons. Mēs spēlējam caur autu, bet ātri ar kā izspēlējam sots. Atkal. Spēlētājs nebija atgājis 10 metrus no soda izspēles brīža, tāpēc tika pieaicināts kapteins un nedaudz tiesnesis norāda uz to, kad jāspēlē uzmanīgāk. Dzirdam Mārtiņš Straume, jau pieminētais, bļauj autā, dodot signālu saviem, teiksim, tā trenējamajiem, padotajiem, ka jāraid bumba autā. Un Ruslans Kotļaus to apzinīgi arī izdara. Un tikai 5 metrus no Kipras ieskaits laukumu. Un spēlē iesaistās vēl viens latvietis, Kārlis Sarkans, tālajā laukuma pusē, ko mēs jau pieminējām. Jā, jā. Arī viņam šobrīd izdodas pacelt karodziņu. Nu, ļoti labi, ka izdevās, jo ir ļoti vēsara. Jā, jo viņš kādu brīdi nebija viņu kustinājis, var diezgan sasalt. Viktors Silvaniks kārtu reiz teicam spēlē jautā, mums ir bumba un mēs esam tuvi ieskaits laukumam. Vai jā, minē, bobslejs. Bobslejs, tieši tā. To mēs saucam par bobsleju. Pie paši ieskaits laukumu, vai ar smagajiem izdosies mums ienest. Guntis Cirša uzcēlās augstu. Un tas ir piezemējums. Guntis Cirša. 15-10. 41 gadu vecais Latvijas regbija veterāns Gunis Cirša jau kārtējo reizi apliecina, ka viņš jau joprojām ir neaizstājams Latvijas regbijā, tāpat kā viņa komandas biedrs Jānis Skuja. Un mūsu pieredzējušākie spēlētāji šodien ir arī guvuši abus piezemējumus. Gunis Slavens ar to regbija aprindās, ka viņš spēlē futbolu kopā ar prātu vētru. Ja? Kādreizējais Jelgavas spēlētājs pēc tam pārnāca uz regbija klubu 1964 komandu Remus. Vienmēr ir spēlējis pirmā vai trešā numura pozīcijā, ļoti ātrs šīm pozīcijām. Un neskatoties uz savu svaru. Ja? Un līdz ar to viņš ir arī ļoti rezultatīvs gan čempionātos, gan arī izlases sastāvā redzam. Neaizstājams. Tagad
realizācijas sitiens Vadims Martiņenko. Vadimam neveiksmīgs sitiens. Neveiksmīgs, bet nu, sitiens bija no ļoti sarežģītas pozīcijas. Un nekurš katrs tāds var iesist. Vadimam šoreiz neizdevās. Gunts Cirš jau iesāka Dolkavietu. Viņš ir neaizstājams. Viņš ir arī ovālu rindās, ko viņš pārstāvēja šogad. Un veiksmīgi aizcīnījās ar savu komandu gan līdz Latvijas kausa finālam, gan līdz Latvijas čempionāta finālam. Te jau sabos gan ovāls piekāpās Garkalna Livonija komandai, bet Guntis sagādāja pamatīgas problēmas. Emīls Balodis pārtvēra bumu 10 metros, izspēlē atpakaļ Ingu Maivaram. Neveiksmīgi piespēle, offload piespēle tā saucamā. Spēlē kāja, bet tiesnesi tomēr konstatē spēles priekšu. Nekas mēs esam ieguvuši milzīgu laukumu. Varbūt, ja būtu vairāk saskaņojušies uzbrukuma pozīcijās, varbūt būtu tikuši vēl mazliet tālāk un nokontrolēt bumbu. Šobrīd Kipras spēlētājs ar numuru 9 ir traumēts. Cerams, ka trauma nav tāda, kuras dēļ nāksies pamest laukumu. Šobrīd ļoti interesanta spēle. Ļoti interesanta spēle un visi cieņi arī pretiniekiem. Bija ļoti grūti pateikt, vai šī komanda, kas ir pasaules rekordisti, kāds tad ir tas viņa patiesais spēks. Un it kā viņi nākuši no zamākām divīzijām, tikuši līdz mūsu līmenim. Daži viņus sauc pa favorītiem mūsu grupā, daži regbijas sabiedrība atkal tieši otrādi skatījās uz ar zinām skepsi uz Kipras izlases. Varam teikt vienu, viņi ir cienīgi būt šajā līmenī, un viņi ir mūsu līmeņa komanda. Uz maiņu soliņu redzam, ka Kipras spēlētāji ir iznākuši ārā un iesildās. 9. Pozīcijas metieniem ir iespējams, ka būs jāmaina spēlētājs. Tikmēr Latvijas izlases spēlētāji iesildās jau pie gala līnijas. Redzam, mums ir jauni garie treniņu tērpi. Nu, es, man liekas, iepriekš tāds redzējis Latvijas regbi izlasē. Jā, tad ir atjaunots visu formu komplekts uz šo ciklu. Ir arī jauni krēkli, jauni treniņu tērpi. Sadarbībā ar sporta.lv, RA apģērbi, kas ir arī daudz profesionālo komandu apģērbs regbijā. Un izskatās gan pieklājīgi. Izskatās gan pieklājīgi. Aplaudēja Latvijas izlases spēlētāji, aplaudēja par godu Kipras spēlētājiem, kas tomēr varonīgi ir piecielies kājās un atstāja laukumu viņu vietā numuru 20. 9. Numuru pozīcijā Rajans Benets. Kipras izlases ar ļoti tipisku Kipras vārdu un uzvārdu Rajans Benets. Bet kā jau minējām, tā angļu pieskaņa ir milzīga šai komandai. Rajans Benets, 23 gadi, viņš spēlē Grīnvičas universitātes komandā, un šī viņam ir 5. Spēle izlasē. Grīnvičā, atcerēsimies, ir tā vieta, kur tiek noteikts visas pasaules laiks. To es nezināju. Ļoti labi, Kristap, ka tu to zini. Tagad zināšu arī es. Un to noteikti zina Rajans Benets. Sākam mēs savu uzbrukumu, Vadims Martiņenko. Pagaidām maz ir izmantots, un uzbrukuma galvenokārt tiek virzīt pa labo malu. Vadims spēlē kreisajā. Streikiš, neveiksmīga spēle. Jau atvērām uzbrukumu uz laukuma pusi, kur nebija citu spēlētāju. Tagad atgriežam spēli caur grupu cīņu. Tiesnesis konstatē, ka ir notikusi spēles priekšu. 9. Saspēles vadītājiem neizdevās veiksmīgi izvilkt bumbu no rāka. Man nedaudz uzmanīgākiem jābūt atspēlējot bumbu. Jādod iespēju saspēles vadītājiem tik pie tās saucamās tīras bumbas. Cīņa būs par labu Kipras izlasē. Un pirmais nopietnais pārbaudījums saspēles vadītājiem. Rajanam Benetam, jā. Cilvēkam, kurš zina visu pa laiku, kā mēs pieļaujam ievadu bumbu spēlē. Mēs atvinējam bumbu. Ļoti labi nospēlē Mārtiņš cīņā Rundāns. Latvijas izlases Mārtiņš Rundāns. Kāstoties numurs piecēlās ar spēle bumbu no zemes un ir soc. Protams. Sots, protams, par labu Latvijas izlase. Jāuzteic Latvijas izlase nodemonstrējis savu vareno spēku grupu cīņā. Un Mārtiņš Rundāns izprovocēja Kipras izlase uz noteikumu pārkāpumu. Pirmais jā, dzīmē, ka ļoti veiksmīgi šajā epizodē nospēlēja hookers Ingu Saivars. Tā bija tieši viņa atbildība, ka tā bumba tika atvinnēta. Jo tikmēr neveiksmīgi nospēlēja Ruslans Kotļovs, pēc soda raidot bumbu, tā bumba līdz autam nenolidoja. Tur Vadims Martiņenko pa bumbu centās pacīnīties, bet viņam to uzreiz notvert neizdevās. Tikmēr izlases treneru korpusu sauc uz maiņu Leno Bramani. Tas tāpēc, ka Mārtiņš Rundāns tur kādu brīdi necēlās, bet tagad
Leno pasaka, lai mazliet pagaida un nomierinās. Rundāns ir atpakaļ ierindā, un pirmo puslaiku es pieļauju, ka pavisam noteikti nospēlēs līdz galam. Grupa cīņa par labu Latvijas izlasē. Rundānam neveiksmīga epizode, bumba izkrīt uz priekšu un būs vēl viena cīņa. Un pirmais puslaiks līdz ar to ir noslēdzies. Rezultāts 15-10. Latvijas izlases pēc pirmajām 40 minūtēm ir vadībā, un tas nozīmē, ka mūs sagaida ļoti interesants un saistošs atlikušās 40 minūtes. Dodamies nelielā pārtraukumā, pēc brīža būsim atpakaļ. Atgriežamies pēc 10 minūtēm. Esam atgriežusies laukumā. Bumbu ievadīs spēlē Kīpras spēlētāji. Un sāk. Centrs ir viens no Kīpras, teiksim tā, stiprākajiem punktiem. Sastāvā jo numur 13 kopā ar Holden centrā spēlē Georgijus Aga Toklevs, un viņš ir piezemējumiem bagātākais spēlētājs Kipras izlasē. Viņam tādu ir 19, tas ir vairāk nekā mūsu rekordistam Jānim Skujam, kurš šodien guva savu 17. Piezemēm. Un cerēsim, ka viņam varbūt izdosies šajā rādītājā Kipras līderi panākt. Tad vēl divus tā kā vajadzētu. Redzam, būs auts. Labi viņš Kiprai, un turpina spēlēt, paliek laukumā. Jā, nu bīstam situācija, jo pašā puslaiks sākuma. Bet atkal autāni sevišķi eiksmīgi nospēlē Kipru, un tiesnesis rāda, ka bumba nav iemesta koridorā pa vidu, un tas nozīmē, ka cīņa būs par labu Latvijas izlasei. Ļoti svarīgi hukerim, jeb spēlētājiem, kas izpildu šos metienus, iemest bumbu koridorā tieši pa vidu. Protams, ir diezgan subjektīvs šis rādītājs, kad viņi ir bijusi pa vidu un kad nav to tiesnesis nosaka savu atsmēru. Bet nu, pieredze šiem tiesnešiem ir, un šajā gadījumā diezgan uzskatām. Kiprai neizdevās ieraidīt bumbu pa vidu, un tā jau pārgājusi mūsu īpašu. Šo Matīs Zalcmans, reaktīvais Matīs Zalcmans, sāk uzbrukumu mūsu. Vajadzētu ar kāju iet ārā no savas laukuma puses, to arī dar Ruslans Kotļevs. Atkal, bumba, varbūt ne tas veiksmīgākais sitiens. Tieši rokās Kiprietim. Atzīmēsim, ka Matīs Zalcmans savus regbistu kā. No kuras saspēles vadītājs, viņu tālāk nodos Ruslanam Kotļevam, kurš vada saspēli Vējerī. Desmitā numura pozīcijā, tātad Ruslans Kotļevs, jeb brīvais pussargs. Ceļamies paši, Leno Bramans. Svaigiem spēkiem nācis laukumā, šis pieredzējušais miesnieks spēlētājs, 35 gadu viņam. Un joprojām neaizstājums Latvijas Valters, Valters Raņķis spēlē ar kāju. Matīs Zalcmanis steidz pakaļ bumbai. Pirmais pie tās ir Kipras spēlētājs. Matīs cenš slikt vērienu. Neizdodas. Kipras spēlētājiem izdodas apspēlēt mūsu divus spēlētājus. Bet pēc piespēles Uldis Saulīti tver nākamo Kiprieti. Boxkick spēlē ar kāju no saspēles vadītāja izpildījumā. Un Latvijas sāks uzbrukumu Viktors Silvoniks, jeb metāls. Un daudz metrus iegūst Viktors, tiek apturēts, bet Latvija noformē raku. Bekmanis iesāk uzbrukumu. Tur bija aizmugur, tieši tā cīk tiesnesis fiksē. Kipras spēlētājs bija aizmugurs stāvoklī, kad pieskārās bumbai. Un tagad neliela pauzīte, jo palīdzība tiek sniegt gan vienam no Kipras izlases spēlētājiem. Bet metāls ir atkal kājās. Jā, likās, ka arī Silvonikam, bet Silvoniks paspēja piecelties tieši brīdī, kad pie viņa atskrēja mūsu dakteri. Tiesnesis rāda, ka tiks soda sitiens izpildīts pa vārtiem. Un to izdarīs Vadims Martiņenko. Ļoti tāls sitiens, bet tieši pretī vārtiem. Vadims ir pierādījis, ka viņš var šādas sitiens
precīzi iesist. Šī līnija, uz kuras Vadims Martiņenko šobrīd liek bumbu, ir 10 metru līnija no laukuma centra. Tātad varam prognozēt, ka ir 40 metri apmēram līdz vārtiem. 40 metri un šādas sitienas iesist, tā ir absolūtā meistara klase. Nu, novēlēsim Vadimam veiksmi. Labs sitiens. Sitiens, bet ir vārtos. Ir precīzi. Sitiens varbūt neizdevās tāds, kā gribētu Vadims, bet kāda gan tam vairs nozīme, jo tas bija precīzi 18-10. Latvijas izlases pārsvars sasniedz no jau mazliet komfortablo 8 punktu pārsvaru. Tas nozīmē, ka vienā uzbrukumā Kipra nevar rezultātu izlīdzināt, nepārņemt vadību. Ļoti labi epizode. Uzreiz pēc tam notika maiņa Latvijas izlases sastāvā. Hukera pozīciju pameta Ingu Saivars un ar 17. Numuru laukumā devās Elmārs Imbras. Pieredzējušais, arī regbija kluba 1964 spēlētājs, tavs bijušais komandas biedrs laikam, ja? Tieši tā, mēs cīnījāmies par hukera pozīciju un es esmu stāvējis par stābu Elmāram un kopā esam daudz spēles aizvadījis. Vadīs Martiņenko aizsardzībā. Vadimam Martiņenko šī ir tikai otrā spēle izlasē debitēja. Viņš pirms divām nedēļām Ungārijā un debitēja ar uzvaru nesošo sitienu pašās spēles beigās. Atgādina, ka Ungārija mēs uzvarējām 16-14 viesos un tā bija pirmā spēle šajā ciklā un ciklu mēs esam sākuši ar uzvaru. Cerams, ka šodien izdosies sēriju turpināt. Kamēr tāda pauzīte, atļaušos pastāstīt, kāpēc tā uzvara tik salda bija man un visticamāk arī Norbertam Bekmanim un Mārtiņam Rundānam, jo iepriekšējā sezonā U20 čempionātā tikāmies ar U20 Ungārijas komandu un tur spēles pašā izskaņā jau ar svilpi. Pēdējā svilpa bija pēdējais sots, Ungārijas spēlētājs iesit sodu sitienu un Ungārija uzvarēja ar 15-14. Tādēļ vairāk man priecē šis rezultāts aizpagājušās nedēļas spēlē. Tikmēr notikusi maiņa. Pavadībā Guns Cirš atstāja laukumiņu vietā regbija kluba LMTŠ spēlētājs Jānis Švets. Un otrajā puslaikā viņš spēlēs pirmajā līnijā kā stabs. Ļoti labi nospēlējām grupu cīņā, taču devītēm izdodas izņemt bumbu. Par devītējiem mēs sauksim, turpmāk jāsaprot, viņš ir 20. Numurs, bet viņš spēlē saspēles vadītāja cīņas saspēles vadītāja pozīcijā, cīņas kas ir deviņi. Saukt var dažādi, regbisti ir ieraduši saukt par devīto vienkārši. Jā, mēs ar kā regbijam pietuvināts persons ievērosim šo principu. Un tikmēr Kipra veido Švec ar tvērienu, atzīmējās laukumā, ļoti labs tvēriens, apturēts Kipras uzbrukums. Kipra turpina, pārvirzās uz vēju. Ir pa labo pusi, tur Leno Bramans ar Arvu Pilenieku. Nē, tas nebija Arvs Pilenieks, tas bija Jānis Švec. Atkal Švec. Švec ir klāt šobrīd visās aktīvajās situācijās. Švec aktīvi spēlē un, protams, viņš ir ar svaigiem spēkiem nācis laukuma. Numur 12, Markus Holdens. Tiek apturēts, viņš ir pirmā. Norberts Bekmanis izrauja bumbu, Leno Bramans ar bumbu. Bumba jau mums. Un tagad vajadzētu kāju. Valters Raņķis nostājies dziļi. Ar kāju sitiens laukumā. Paliek Blum. Laukumā, tur Vadims Martiņenko. Viens pret viens ar aizsargu, bet izdara tvērienu. Valters Raņķis jau ir klāt, Emils Balodis. Bet bumba tomēr Kiprē. Tiesnesis norāda, ka Kipras spēlētājs nav turējies uz savām kājām, ir nogāzies rakā. Varētu mazliet viņam nepiekrist, bet paldies Dievam situācija par labu mums šobrīd. Jā, tā kā nav uz par ko sūdzēties. Tiesa, Kipras izlases galvenais treneris Fils Levelins ar izteiksmīgu žestu oponēja. Tiesnesim atgādina, pa Leveliņu jau sākām stāstīt pirmajā puslaikā, varam arī paturpināt. Viņš ir arī Anglijas 5. līgas kluba Nanītan regbija direktors un galvenais treneris. Nanītan klubs ir dibināts pirms 135 gadiem, 1879. Gadā. Un liels klubs, klubam ir bērnu komandas katrā vecuma grupā no sākot ar U7, beidzot ar U16, tālāk aiziet pieaugušo komandas un klubā ir vairāk kā 40 darbinieki un vadošā amatā ir tieši Kipras izlases galvenais treneris Levelins. Tā kā
mums Latvijā ar savām regbiju tradīcijām liekas gluži vai neticam, ka Elmārs Imbrass spēlē uz pēdējo nu, redzam, lecēju, bet nebija ievadīta taisni bumbu, kā te jau iepriekš minēja. Pirmais brāķis arī mums šajās koridori izspēlēs. Nu, to varbūt varam norakstīt to, ka Elmārs tikko ir iesaistījies spēlē. Un tā ir ļoti sarežģīta pozīcija, un iemest nemaz nav tik vienkārši, kā varētu šķist. Tur bumbai ir jānoceļo 15 metri praktiski uz trešo lecēju. Ja. Tikko notika nomaiņa, Kipras spēlētājs Hookers, otrais numurs Janu, Aleksandrs Janu, pameta laukuma, laukumā devās 16. Numurs Stiljanus Panagioto. Jā, to? Jā, 22 tas ir tas uzvārdi tiešām interesanti. Neveiksmīgi tver Martiņenko bumbu, bumba izkrītas priekš būs grupu cīņa. Tātad Stiljanus Panagioto, 22 gadu vecais hookers, Donchester Knights spēlētājs, šī viņam 9. Spēle izlasē. Līdz šim viņš izlasē ir izcēlies ar diviem piezemējumiem. Bet viņš spēlē kā stabs. Šobrīd viņš ir nosvējies. Īstenībā sākotnējā pieteikumā, ko mēs saņēmām vakar, viņš bija ierakstīts pamatsastāvā kā hookers. Šodien spēles dienā notika izmaiņas. Nu jā, dzīmē arī Elmārs Imbrass ir ar 17. Numuru, lai gan hooker pozīcijās. Kārlis Sarkans varbūt nepamanīja no šās puses, bet notika spēle ar roku. Grupu cīņā nedrīkst ievadīt bumbu atpakaļ ar roku. Un tas šobrīd notika. Kārlis Sarkans dodās pie spēles laukuma galvenā tiesneša. Aicina viņu uz sarunu un norādīs. Tiesnes uz sarunu gan nenāca. Laikam saprat, ko Kārlis grib teikt tāpat. Tiesa cīņa izskatās tik un tā būs par labu Kiprai. Spēles komisārs arī pieiet pie Kārļa. Spēles komisārs nomierina arī Latvijas izlases. Tur emocijas bija itin sakāpināts pie epizodes, ko tu, Kristap, tikko aprakstī. Lai nu kā, tagad grupu cīņā. Mēs stumjam labāk, bet Kipra dabu un bumbu. Masīvākais spēlētājs pretī mūsu. Elmārs. Spēku Mitriķi, jā, Elmārs Imbrass, Māris Streikiš. Atkal noturam bumbu un saņemsim bumbu grupu cīņā. Tieši tā, ļoti labi. Malač Latvijas izlase. Tiešām Malač aplausa no skatītājiem. Šī ir, ja nemaldos, kāda trešā, ja ne pat ceturtā šāda līdzīga epizode, kad mums izdodās noturēt bumbu un iegūt cīņu mums par labu. Molu situācijās Kipra nerāda neko spožu šodien. Un tas ir mūsu spēcīgo spēlētāju vistiešākais nopelns. Jā, dzīvē, ka varētu būt, ka šajā brīdī par labu mums nedaudz spēlē arī laika apstākļi. Nav tik augsts, lai visiem saltu, bet ir pietiekami augsts, lai saltu Kipras spēlētājiem. Un redzam, neveiksmīgi cīņā ievad bumbu Norberts Bekmans un Kipra iegūst bumbu un sāk savu uzbrukumu. Tur bīstam pa kreiso malu labu ātrumu uzņēmis bija Kipras izlases spēlētājs. Bet viņš mēģināja nospēlēt ar kāju, taču bumbas kāra ar kāju Valters Raņķis. Un Tātad varam teikt, ka epizode ļoti veiksmīgi atrisinājās Kiprai. Šī neliela avantūra spēlēto kāju atmaksājās un nedaudz vairāk kā 25 metrus līdz ieskaits laukumam Kipra varēs izspēlēt sānu aut. Mēs esam sagatavojuši, varam redzēt šeit maiņu. Sants Podāns ir gatavs doties laukumā. Un ko viņš mainīs? Visticamāk kādu otrās līnijas spēlētāji. Jā, Streikišu. Mārs Streikišu, Ežu, komandas otrās līnijas spēlētājs. Pamet laukumu, aplausu pavadībā. Ļoti labi spēle aizvadīja Māris. Pēdējā laikā stabila Latvijas izlases pamatsastāv vērtība otrajā līnijā. Arī šodien viņš tur spēlēja kopā ar Uldis Saulīti, mūsu vienīgo profesionāli, Krasnojarskas Jeņisej spēlētāji, kurš ir šajā rudens sesijā ieradies palīgā Latvijas izlasē un bija vienīgā piezemējuma autors spēlē Ungārijā. Kipra izdodas noformēt molu. Augumā mazais 7. Numurs šobrīd ar bumbu, bet viņam nākās nospēlēt uz raku. Mēs ejam pāri un esam iegūši kontroli par bumbu. Šobrīd grūti to pateikt, bet jā, Norberts Bekmanis ar bumbu, Ruslanam Kotļevam, Kotļevs ar kāju, spēlē tālu laukumā. Tālu laukumā nu neizdevās mums uzskrēt un izdarīt līniju. Un tāpēc Kipras sāk savu uzbrukumu ar spilinieks, tur izkrit no līnijas, neizdevās viņam tvēriens, bet bumbu neitrāli. Martiņenko izdevās izraut bumbu, bet tomēr Kiprieši pirmie Kiprai, bija klāt. Kipra var sākt savu uzbrukumu,
ar smagajiem mēģiniet. Mums izdod šo sākumu Emils ofensīvu. Emils Balodzis dar tverienu potītais. Kipra atkal turpina cīņas spēlētājiem veidot savus uzbrukums. Jā, tagad kāpēc es runāju par to spēlētāju salšanu vai atzišanu, ir tas, ka iesildoties komandām, bija redzams, ka Kīpras cīņas spēlētāji ir dinamiskāki un vairāk spēlē ar piespēlēm, taču mēs neesam to redzējuši spēlē, kas nozīmē, ka varbūt tās viņiem nav īsti pārliecības par to, ka tā piespēle atradīs adresātu un šī dinamika zūd. Kas nāk mums tikai par labu, protams? Protams. Nu, 15. Novembrī spēlēt regbi Latvijā Rīgā. Tas kipriešiem ir liels izaicinājums, kaut arī lielākā daļa komandas bāzēs Anglijā, un viņi tur jau tāpat mužīgais rudens, un vajadzētu viņiem būt pieradušiem pie visādiem laikapstākļiem. Un Anglijā atzīmēsim sezonu nulle kā sākusies, faktiski. Jā, regbijs ir ziemas sporta veids. Visur citur, teiksim tā, attīstītajās regbija valstīs, lielvalstīs, jā. Pie mums šī ir sezonas pēdējā spēle. 29. Novembrī ir sezonas noslēguma vakars, un tad jau tiešām oficiāli varēsim likt. Lāšiš Vec ļoti cieši nospēlēja aizsardzībā un veiksmīgi apturam Kīpras uzbrukumu, viņš vēl pat nebija īsti sācies. Nu, pagaidām Kīpra vairāk kontrolē bumbu otrajā puslaikā, bet ļoti smagnē ir tā viņa spēle un neizdodas tāds būtisks izrāviens ņem veikt. Tur jāuzteic mūsu teicamā spēle aizsardzībā. Andris Andersons atkal izdara tvērienus. Es domāju, ka viņš būs viens no spēlētājiem, kurš izdarīs visvairāk tvērienu šajā spēlē. Jā. Urmas, saukts regbija aprindās, šodien ir līmenī. Arī ļoti pieredzējis spēlētājs. Bet redzam, ka sildās Dāvis Gauja, tātad būs maiņa kādā no centra pozīcijām. Un ja Dāvis Gauja dosies laukumā, un ja viņš noģērbies, tas nozīmē, ka dosies, tā viņam būs debija Latvijas izlasē 18 gadu vecumā. Santis Podāns veiksmīgi nospēlēja ar kāju, bet kiprietim izdevās saglābt situāciju, spērot bumbu dziļi, bumba vēl skāra laukumu un pamet laukumu pāri autlīnijai, kur arī Kārlis Sarkanis šobrīd ir pacēlis karodziņu un rāda autu par labu Latvijas izlasē. Autu par labu Latvijas izlasē, taču mūsu laukuma pusē, un kā jau teicu pirmajā puslaikā, kad bija līdzīga epizode, šie auti ir ārkārtīgi atbildīgi, jo kļūdas var maksāt ļoti dārgi. Redzam, tiek sniegtu palīdzību Vadimam Martiņenko. Kaut kas izskatās, ka varētu būt ar plecu kādā tvērienā vai kontakta epizodē noticis. Tikmēr? Tiesnesis rāda, ka notiks maiņa. Laukumā dodas numurs 18 Garokalns. Garokalns, arī Transact Pro miesnieks spēlētājs. Saukts par Kamazu. Iesauka Kamazs tieši tā, un tas brīdis ir noticis. Dāvis Gauja. 18 gadu vecumā debitē Latvijas izlasē un nomaina lielisku spēlu aizvadījušo Andri Andersonu. Atzīmēsim, ka Andris Andersons bija trenera asistents U20 izlasē, kurā šogad kapteins bija Dāvis Gauja. Atzīmēsim, ka Dāvis Gauja šogad ir spēlējis Latvijas U18 izlasē, Latvijas U19 izlasē, Latvijas U20 izlasē, Latvijas pieaugušo izlasē regbijā 7 un tagad arī Latvijas izlasē klasiskajā regbijā. Izcils gads Dāvim, jaunais regbija kluba Garlivonī spēlētājs. Laukumu pametu, un kura vietā, kā redzam, devies laukumā ir Kamas. Jānis Skuja. Jānis Skuja. Jānis Skuja noslēdz savu karjeru Latvijas valstsvienībā ovāciju pavadījumā. Jānis aizvadīja teicam maču gulu piezemējumu. Un šobrīd visi skati ir pavērsti Jāņa virzienā. Viņa apkampi komandas biedra treneri. Tribīnas uzgavilē, viņš klanās. Tribīnas stāv kājās, protams. Cerams, ka komandai atlikušajā laikā izdosies nosargāt uzvaru, un Jānis savu 18 gadus ilgušo karjeru Latvijas izlasē varēs noslēgt ar uzvaru. Emils Balodzis konkurēja autā, taču Kīprai izdevās saglābties. Kotļevs izdara tvērienu, bumba jau pie mums. Arvis Pilinieks saka uzmanis Zaltsmanis, Valters Raņķis. Valters izra līniju nodot piespēli, Zaltsmanis dodās uz piezemējumu. Un tas būs piezemējums, jāpiezemē bumbu. Jā, 5 punkti Latvijas izlasei, 23 pret 10. Matīs Zaltsmanis palielina Latvijas izlases pārsvaru līdz 13 punktu atzīmei. Kas pateicam uzbrukumu? Arvis Pilinieks, Valters Raņķis, Matīs Zaltsmanis noorganizē mums īstus svētkus. Atzīmēsim, ka situācija sākās no tā, ka Ruslovs Kotļevs veiksmīgi izmantoja no kontakta zonas izkritušo bumbu. Ātri spējām pāriet no aizsardzības uzbrukumā un
tas beidzās rezultatīvi. Vadims Martiņenko šobrīd dodas izpildīt realizācijas sitienu. Kiprē neviens pat īsti negatavojās aizsargāt vārdus. Pozīcija ir ārkārtīgi ērta un tikai fatāli neveiksma ar Kipru glābt no vēl divu punktu zaudēm. Katrā ziņā esam veikuši nopietnu pieteikumu uz uzvaru. Jā, precīzi arī realizācijas sitiens 25-10. Vadims Martiņenko savam kontam pieskaita vēl divus punktus. Atzīmēsim, ka mēs esam atvirzījušies vairāk kā divu piezmēm attālumā. Kas ir ļoti labs. Ļoti, tas regbijā ir ļoti daudz, un redzot, cik veiksmīgi aizsardzībā šodien darbojas Latvijas izlase. Tas ir tiešām ir nopietns pieteikums uz uzvaru. Šī ir lieliski izlase, viņi ir ātri, dinamiski, tur ir daudz jaunu spēlētāju. Un šobrīd... Nu, ko es jau negribu jau sapriecāties pirms laika, bet vērsīšu uzmanību vēlreiz uz Kipras statistiku, kā zinām. 24 uzvaras pēc kārtas pasaules rekords. Vienu reizi mūžā Kipru vispār ir piedzīvojis zaudēm, un tas bija pret Izraēlu. Tā kā Latvija var kļūt par otro komandu, kas uzvar Kipras regbi izlasi. Arvis pilnieks Dāvis Gauja ar tvērienu. Enerģiski. Nežēlīgs tvēriens. Pretnieks zemē, taču viņš paliek nepareizajā raka pusē un par to enerģiski spēlē iesaisties Dāvis Gauja. Nu, tagad uzbrukumu veido Kipra. Valters Raņķis, metāls. Aptur Kipras spēlētāji. Nonāca trīs miesnieku spēlētāji ielenkumā. Kipras 13. Numurs. Neveiksmīga spēle Kipriešu izpildījumā. Tagad tiesnes nekonstatē spēles priekšu. Un izdod savu tādā būs. Norberts Bekmanis izdar tvērienu un izved spēli autā. Tas bija 11. Numurs Stīvijas Ava. Vienīgais tumšādainais spēlētājs Kipras valsts vienībā, kurš centās nodemonstrēt savus ātrumu īpašības, savu atlētismu, bet tā arī netika garām Latvijas izlases spēlētājiem Matīsam Zalcmanim, ja nemaldos, un nu jau auc Latvijas izlasē Elmārs Imbrasis pie bumbas. Redzam, ka laukuma galā devies iesildīties ir Raivis Kokins. Iespējams, ka ir gaidāms vēl nedaudz izmaiņas laukuma centra pozīcijās. Es paredzu, ka viņš visticamāk mainīs Aru Pilinieku, jo kā centra pozīcijas spēlētājs Raivis arī ir iespēlēts šajā cikla sākumā. Un Arus savu darbu izskatās, ka varētu būt paveicis gal galā. Nav jau arī vairs tie gadi, kad būtu jāskrien visas 80 minūtes, vai ne? Nu, atzīmēsim regbiju pašos pirmsākumos. Regbiju spēlēja viens un tas pats sastāvs visu laiku. Un ja kāds traumējās, viņš vienkārši nāca nost un vispārējie turpināja spēlēt. Bet tādas laikas Arvis nav pieredzējis, tik sen viņš regbiju nespēlē. Nu, turbūt jābūt 100 un vairāk gadus vecam. Jā, jā. Lai kā arī mēs dažreiz te pasmietos pa mūsu pieredzējušākiem spēlētājiem. Nav jau tik traki. Tik gadu viņam tomēr vēl nav. Jā. Ceram, ka būs. Cieņa par labu Kiprai. Kipra izdevies sagrupēties, bet notur bumbu. Bet bumbu viņa saglabā. Ja sāk uzbrukums Stīvijas Ava, nu redzam atlētisks spēlētājs, ir šis tumšā dainais Kipras izlases regbists. Uz labo malu pie paša, un tas ir piezīmējums pie paša ieskaits laukumu, ielaižam iekšā. Desmitais numurs. Saspēles vadītājs Michaels Aspru. Michaels Aspru, 10. Numurs, studējis savulaik Cardiffas universitātē, regbija gudrības apgūvs regbija lielvalstī Velsā. Viņš dzirdam no laukuma malas Māris Robežnieks, pirmais Sergeja Redisko asistents, sauc Arvi. Arvim maiņa, laukumā dosies Raivis Kokins. Tātad pareizi prognozējām, vēl neļauj veikt maiņu tiesnesis, bet tūlīt Arvis Pilinieks laukuma atstās Kokins. 23 gadus jaunais Transakpro iesnieks spēlētājs iesaistīsies spēlē Arju vietā. Atzīmēsim, ka abās centra pozīcijās šobrīd spēlēs sākotnēji Baldonas skolas audzēkņi, Raivis Kokins un Dāvis Gauja, nu, ko mainu, katrs tagad spēlē savā klubā. Dāvis ir Livonija kluba spēlētājs un Raivis ir Transakpro iesnieks. Tātad Arvis Pilinieks pamet laukumu, paldies viņam par šo spēli. Labu sniegumu parādīja Arvis tiešām, it sevišķi pēdējā piezemējumā nodemonstrēja savu pieredzi un savu meistarību. 10 punktu starpā. Nu, uzvaras šampanieti vēl nevaram korķēt vaļā, bet labi, ka mums pārsvars ir iekrāts, varam spēlēt diezgan droši. Uz sākums sitien un izdodas bumbu uzreiz pārtver Latvijas. Sandis Podāns pārtver bumbu, dodas zemē, noformējam raku. Norberts neveiksmīgi
izvada bumbu no Raka un bumba būs Kipras spēlētājiem ievadīšanai cīņā. Iepriekšējo cīņu Kipra nostāvēja ļoti stabili. Ja pamanījāt pirms tam spēles laikā, mēs viņus stūmām. Viņiem ir izdevies izdarīt pareizās maiņas un ir notikušas izmaiņas. Te var dažādi to vērtēt, jo mums ir nomainījusies arī viss pirmā līnija. Viņiem ir nomainījusies varbūt vienkārši, ka viņiem tas rezervists soliņš uz pirmo līniju ir līdzvērtīgāks nekā tas ir mums. Redzam arī tagad grupu cīņā. Spēki ir līdzvērtīgi, bet Kiprai izdodas. Bet izdodas mums sagriezt grupu cīņu. Leno Bramanis dodas uz piezemējumu. Piezemē pie pašiem vārtiem. Nespēja kavēt. Kasparovācijām. Leno Bramanis gūst vēl 5 punktus un rezultāts 30-15. Latvijas izlase atkal palielina pārsvaru par 5 punktiem. Un atkal esam komfortablā 2 piezemējumu un vēl vienu punktiņu vadībā. Plus un pie tam mums ir diezgan stabila realizācijas pozīcija. Vadims Martiņenko. Jā, nu nekas ārkārtējs nenotiks, tad viņš pievienos vēl 2 punktus mūsu kontam. Uzteiksim Latvijas izlase par darbību šajā grupu cīņā. Izdevās mums pārstumt, izdevās bumbu dabūt Leno Bramanim, mūsu 8. Numeram. Viņš no cīņas cēlās ar bumbu un tur jau šo spēcīgo spēlētāju vairs neviens nespēja kavēt. Martiņenko ir iesitis realizāciju un Latvija ir izvirzījusies stabilākā vadībā nekā līdz šim. Tātad, ja varam ticēt spēles informātoru paustu informācijai, tad līdz spēles beigām ir palikuši mazliet mazāk par 25 minūtēm. Par 15 minūtēm bija nospēlēts 65 minūtes pirms grupu cīņas, kurā pēc kuras mēs guvām punktus, tā kā spēle strauji tuvojas savai izskaņai un mēs tos sagaidām komfortablā 17 punktu vadībā. Kipra ir nospiesta uz ceļiem. Emils Balodis konkrēja par bumbu, taču Kipra viņu iegūst no savu sākuma sitienu. Kiprieši spēlē uz īso malu. Neveiksmīgi sapinās kājās, bet tomēr izdodas bumbu saglabāt. Dāvis Gauja tver smagāko laukuma spēlētāju. Raivis Kokīts aizsardzībā. Uz noteikumu pārkāpam robežu nospēlē Raivis, bet tiesnesis ir iejūtīgs, iecietīgs. Un nozīmē koridoru izspēli, jeb sānaut. Redzam Kipras soliņu, kurš ir panīcis un enerģija tur neman. Redzam spēlētājs, kas izskatās mazliet fiziski nosēdušies. Toties mūsu soliņš ir tik enerģiski aktīvs, ka laika tiesnesim Raimondam Priedniekam ir jānorāda, ka ir jāstāv iezīmētajā laukumā, ka nedrīkst klīst. Pat ja esam mājinieki, vismaz šajās 80 minūtēs, kamēr norit spēlē. Ļoti veiksmīgs smols, Almārs Imbras smola galā ar bumbu. Mēs redzam, ka pēc kontakta spēlētāji ir noformējuši tādu tā kā grupu cīņas formējumu. Spēlētājs ar bumbu izvirzās uz molu beigām. Virzījāmies uz priekšu. Interesanti risinājumi pieņem Ruslans Kotļevs un principā atdod bumbu Kiprai. Dāvis Gauj izdara tvērienu. Kipra ļoti asi virzās pāri pa laukumu. Šobrīd viņi ir ieguvuši jau 30 un vairāk metrus, taču mums izdodas apstādināt bumbas gaitu un atkal bumba piespiest un cīņa par labu mums. Cīņa par labu mums. Katrā ļoti ziņā veiksmīgi spēlējam kontaktzonā. Šī spēle ir sniegusi ļoti labu ieskatu tajā, kāds ir īstais Kipras regbija līmenis. Par to bija daudz un dažādas teorijas. Tas ir gan augsts, ar viņiem jārēķinās, bet vismaz šodien mēs izskatāmies pārāk. Ja runājam par Kipras regbiju, tad viņi ir veikuši nopietnas investīcijas tā attīstībā. No 7 līdz 13 gadu vecumā viņiem ir tag regbija programma, kur viņi īsteno. Pēc tam jau viņi sāk apmācīt spēlētājs lielajā regbijā, un viņiem ir Kipras regbija federācijas speciāli izveidot jaunatnes regbija akadēmija. Tajā nonāk spēlētāji jau sākot no 14 gadiem, tā kā jaunatnes regbijas Kiprā ir sakārtots, un es pieļauju, ka turpmākajos gados mēs par Kipras regbiju dzirdēsim ar vien vairāk un vairāk. Kiprieši gatavo 2 spēlētāju maiņas. Laukumā grasās doties 18. Numurs, tad varam paredzēt, ka tiks mainīts vēl viens pirmās līnijas spēlētājs un 19. Numurs, kas varētu nozīmēt, ka tiks mainīts trešās līnijas spēlētājs. Iegūst
Diemžēl palaidām garā brīnišķīgu epizodu, kurā balodas bija ar laukumā dodas diplomēts regbija treners. Tā ir viņa profesija. Viņš ir arī beidzis Greenwich universitāti, un šī viņam ir piektā spēle. Latvijas valsts vienībā šobrīd Emirālī spēlē Blackheart regbija klubā. Redzēsim viņu arī uz Daugavas stadionu zāliem. Dzimis un audzis Anglijā, taču pārstāv savu Diemžēl neredzam, senču, kādu numuru spēlētājs viņu maina, un pēc sejām viņus neatpazīstam. Jā, vēl neatpazīstam, varbūt. Ja turpināsim spēlēt ar Kipru vienā grupā, tad ar laiku arī atpazīsim. Pēc sejām Stīvija Sava, atlētiskais rekvists. Raivis Kokins ar, kā angliski teikt, bone crashing. Jā, kaulus lauzošu tverienu. Lai cik miesās iespaidīgs arī nebūtu Stīvija Sava, diezgan stiegrainais, taču neapšaubām spēcīgais Raivis Kokins viņu aptur bez ceremonijām. Labi spēlē. Raivim Kokinam ir talants izvēlēties pareizu ķermeņu pozīciju kontakta zonā. Nereti varam redzēt, ka viņš pat aptur molu kustību, izvēlēties pareizu ķermeņu pozīciju. Un, godīgi sakot, Raivis ir atradis jaunu spēles vietu laukumā. Centros viņam ir kā reiz. Viņš pats arī droši vien tur jūtās ērti. Esam ieraduši, viņi redzēja 10. Numura pozīcijā miesnieku sastāvā. Tur gan bieži vien ir redzēts ne tās veiksmīgākās spēles viņa izpildījumā. Tur tomēr liela nozīme ir pieredze, bet kā centrs Raivis darbojas ļoti veiksmīgi. Ungārijā viņš bija pamatsastāvā. Un Raivis arī, viņam ir ļoti labs sansols, viņš var apspēlēt spēlētāju viens pret viens, izmantot šo savu priekšrocību, atrast caurumus. Uz viņu var veidot uzbrukumu. Redzam aplausus dzirdam, redzam tiesnešu žestu soc Kiprai. Tas nozīmē, ka bumba Latvijai ir Ruslans Kotļevs pie tās un raidīs to auto. Ka nedaudz nositam spēles tempu, jo laiks šobrīd spēlē mums par labu. Ruslans droši sit autā. Tieši tā. Droši nospēlē Ruslans. Sevišķi daudz laukuma teritorijas mēs neieguvām, bet tas jau arī vairs nav mūsu mērķis. Laiks rīt mums pateicīgā gultnē rezultāts ir. Mums labvēlīgs 32-15 un viss liecina par to, ka šī diena, šī pēdējā spēle Latvijas regbija sezonā beigsies uz pozitīvas nots. 9 minūtes palikušas vēl šajā spēlē. Liecina spēles informātori, paustā informācija. Ļoti interesants auto kombinācija bija. Uldis Saulīti ieskrēja pirmajā kanālā, Elmārs Imbrass iedeva zemu bumbas iespēli. Leno Bramans atkal, un atkal liels problēmas Leno apturēt ir Kipras aizsardzībai. Noformējās labs rāks, spēlējām uz īso malu. Viktors Silvaniks tomēr tiek apturēts, bet turpina kustību uz priekšu. Esam tuvi ieskaits laukumam, un skaidrs, vēlreiz Leno. Leno Bramans. Metru pa metram, bet mūsu trešās līnijas spēlētāji iegūst teritoriju. Kārlis Garokalns. Latvija tiešām tiecas pēc piektā piezemējuma. Kotļevs Uldis Saulītēm. Uldis Saulītēm, un tas ir piezemējums. Kaspar Troksni stadionā, Kaspar Ovācijā. Piektais piezemējums Latvijas izlasei. 37-15. Krasnojarskas Jeņisei profesionāls Latvijas regbijas zvaigzne Uldis Saulīte. Prieks redzēt, ka Uldim nebūs jāsaka kā savā intervijā, ka kāda slikta spēle bija aizvadīta pagājušajā sezonā. Noteikti šī spēle būs viņam laba spēle Latvijas izlasē, un viņam nenāksies pārdomāt savus sportistu karjeru. Jā, varbūt Uldis šodien nebija tik pamanāms, kā mēs esam pieraduši redzēt, bet viņš bija neapšaubām cīņas, grupa cīņas boss, ja priekšnieks mūsu komandā diriģēja cīņas spēlētājs, vadīja spēli. Un noteikti viņš vada visas auto izspēles. Visas auto izspēles. Faktiski pēc viņa komandas tiek noteikts, uz kurien hukeris metīs bumbu. Un kur viņi iespēlēs? Precīzi arī realizācijas sitiens Vadīms Martiņenko. Rezultāts 39-15. Nu ko, mēs jau īstenībā pēc 4. Piezīmēm bijām nodrošinājuši kāroto bonus punktu, ko piešķir komandai par 4 gūtiem piezīmējumiem. Tas nozīmē, ka no šīs spēles mēs būsim guvuši 5 punktus maksimumu. Un ar 9 gūtiem punktiem būsim
mūsu grupas turnīra tabula pašā augšgalā. Emils Balodis veiksmīgi tver bumbu. Tiesnesis rāda, ka ir tverts spēlētājs gaisā. Spēlētājiem ir jābūt saskārušamies ar zemi, lai varētu viņu atvert. Jā, lai viņu varētu tvert. Tā ir viena no regbija pamata aksiomām, tāpat kā tvert var tikai spēlētāji ar bumbu. Sots par labu mums, atkal ļoti pragmatiski nospēlē Ruslans Kotļevs, izraida droši bumbaut, atkal varēsim sākt savu uzbrukumu. Un es domāju, ka uz emociju pacēlumu viļņa mums dosies arī pēc sastā piezīmēm. Gal galā Latvijas izlases darbībā mēs neredzēsim vairs līdz pat nākamā gada aprīlim, kad būs nākamās spēles Eiropas nācija kaus 2B divīzijā. Tāpēc jāizgaršo, šī spēle ir līdz pēdējiem. Atgādināsim, ka mums bija iespēja tikt vienu divīziju augstāk, taču spēlē šajā vasarā ar Horvātiju. Mums neizdevās vinēt. Atceramies, to spēli rādījām, demonstrējām arī sportcentrs.com. Tieši šeit ir dramatisks mačs, 16-10. Toreiz Horvāti tomēr bija pārāk un saglabāja vietu. Vēlreiz Uldis Saulīte smagi dodas uz priekšu, pārauja aizsardzības līniju, Kārlis Garokalns. Kamas! Spēlējās ar roku. Švets! Švets izrāja aizsardzības līniju. Jānis Švets nodemonstrēja savu ātrumu, savu dinamisko kustību. Ruslans Kotļevs atkal nedaudz nesaprašanās. Matīs Zalcmanis ar bumbu mēģina atrast kādu, kam piespēlēt, jādodas pašam kontaktā. Noformējās raks. Tātad tikko redzējām, it kā piespēle bija neprecīzi bumba, izkrita uz zemes, bet tā izkrita uz aizmuguri. Uz to varējām turpināt uzbrukumu. Ļoti filigrāni Kārlis Garokalns nospēlēja ar offload piespēli. Atrada Leno Brama. Basketbola offloadiņš. Jā. Un Latvijas izlases virzās uz priekšu, taču šo virzību aptur tiesnesis ar savu svilpi un piešķir sodu. Ātri izspēlē sodu Kipra, sāk uzbrukumu, tur pa vidu cenšās izveidot. Taču arī viņiem neprecīzi piespēle, nu gandrīz Martiņenko izdevās noķert bumbu, taču tā paliek Kiprai. Kiprieši izvada spēli plaši, laukas laukums. Uldis Saulīti nodemonstrē savu spēku aizsardzībā, nu tik viegli Uldim garām netiksim. O, kāda brīnišķīga piespēle no Stīvijas Ava spēlētāja, Ava ar bumu. Taču, manuprāt, atkal, nezinu, šoreiz tas bija Valters Raņķis, kas labi nospēja tvērienā, bet Kipra turpina savu uzbrukumu. Un izkrīt viņiem bumbu. Zaudē bumbu uz priekšu, Sants Podāns, Švets, Elmārs Imbrass dodas pāri. Tiesnesis neko nerāda, varam turpināt spēlēt. Norberts Bekmanis izspēlē bumbu plaši Ruslanam Kotļevam. Kotļevs nevar izvēlēties vai spēlēt ar kāju un nomet bumbu Matīsam Zalcmanim, kas bet dodās kontaktā. Galvenais, Kristofs, ka mēs tomēr saglabājam kontroli pār bumbu. Redzam, tiek gatavot vēl pēdējā spēlētāja maiņa. Ar 20. numuru laukumā gatavs ir doties Raimonds Krūmiņš. 9. numura pozīcijā visticamāk nomainīs Norberts Bekmanis, pieredzējušais LMT Eži saspēles vadītājs arī. Taisās atzīmēties šajā spēlē. Nu, izkrīt bumbu Stīvijam Avam, pats viņš ir ļoti neapmierināts, bet Latvijas publika uzgavilēja par šādu epizodu. Cīņa būs par labu Latvijas izlasi. Kā mēs redzējām, viņam izkrītot bumbai uz priekšu spēlētājs, kas atradās viņam priekšā, pacēla bumbu un tāpēc tiesnesis piešķīra sodu. Valters Raņķis ātri izspēlēja, nomet Kārlim Garokalnam. Bet tur tika fiksēt piespēles priekšu un to pat mēs redzējām no savām komentētāju pozīcijām. Ļoti izteikti bija piespēles priekšu, tehnisks brāķīts maiņa, šajā miesnieku sadarbībā. Redzam, ka Raimonds Krūmiņš, cums, dodās sestā laukuma spēlētāja metāla vietā uz trešo līniju. Viņš arī ir universāls spēlētājs. Viņš tāpat spēlē metāls. Jā, kas interesanti, jā. Aplaus pavadībā laukuma pamet Viktors Silvaniks. Viņam šī sezona ir beigusies un grib izmantot iespēju un uzteikt vispār par sniegumu šajā sezonā Viktors Silvaniks. Sanāca daudz komentēt spēles ar viņu piedalīšanos. Gan regbijā 7, gan regbijā 15 izlases spēles. Visās viņš ir bijis līmenī. Stabila vērtība Latvijas regbijā. Cerams, redzēsim vēl vairākus gadus viņa darbībā. Raimonds Krūmiņš nospēlē drosmīgi. Viņam uzgāžās virsū pusa Kīpras cīņas, bet Raimonds celsies un spēlēs tālāk. Jā, man prognoze par to, ka viņš 9. Numura pozīcijā nomainīs Bekmanu tomēr nebija precīza, taču laukumā viņš ir devies tik un tā. Un arī viņš atzīmējis spēlē pret Kipru. Krūmiņš labi sezonu aizvedīja Ežu rindās. Ežu šogad izcīnīja trešo vietu Latvijas čempionātā.
bronzas medaļnieki. Zem cīņa. Bumciņā ievada Kipru un tur soc Norbertam Bekmanim. Norberts kļūdās. Pa ātru aiziet aiz bumas līnijas. Ava. Bet atkal Kokins, ja nemaldos. Jā, jā tieši tā, Kokins izdara tvērienu. Es domāju, ka šis Uldis Saulītē. Nu, teiksim, izdemolē. Izdemolē tiešām viņš savu pretspēlētāju troksnes dzirdēja. Ķermiņiem saskaroties pat šeit, sežot pašā Daugavas stadiona augšā. Viegli novibrēja tribīnes. Jā, pilnīgi. Pabeigšu domu pa Kokinu. Jau otro reizi viņš neatstāja nekādas cerības Avam, apturot viņu. Un es domāju, ka dodoties uz Angliju, jo Stīvija savu tāpat kā visi bāzējas Anglijā, viņš no šīs spēles it kā tievo Nauri Kokinu atcerēsies. Jā, Kipras komandā spēlē viens spēlētājs šobrīd laukumā, kurš ir dzimis Kiprā. Citi ir spēlē vai nu tādēļ, kad 36 mēneši ir nodzīvojuši Kiprā, vai viņu vecāki jā, vai vecvecāki ir cēlušies no Kipras. Jo, lai arī no Anglijas lielākā daļa komandas tomēr vārdi un uzvārdi ir teiksim tā, ar Kipras segumu un no tā izcelsmi. Arī izcelsmi, jā, un no tā var secināt, ka galīgi garām gājēji šie regbisti nav Kiprai, bet, protams, ka komanda jauna, kā jau teica, federācija tikai 2006. Gadā dibināta un ar kaut ko ir jāsāk, un Kipri ir sākusi ambiciozi, ar ļoti arī ambiciozi treneri, investīcijām regbijā kā tādā, starp citu, gatavojoties šai spēlē krustu, un šķērs izpētīgi gan Kipras regbī federācijas mājas lab, gan citu atrodamo informāciju pa Kipras regbī, un šajā ziņā viņi mums ir divus soļus priekšā, tas ir jāatzīst. Jau savos nepilnos 8 gados viņi ir no informatīvā viedokļa un no tāda sabiedrisko attiecību viedokļa regbī pacēluši ļoti augstā līmenī. Kipri izdod bumu, plaši jāva. Matīs Zeltmans un Dāvis Gauja izdara tvērienu. Ava tiek apturēts tur, kur stāvēja. Un atkal redzam, ka bumba ir noturēta. Taču tiesnesis uzskata, ka spēlētājs ir ilgu un veiksmīgu karjeru Latvijas izlasē. Lūk, amerikāņu futbolu! Cienīgi piespēle, jā. Un izrādās ļoti veiksmīgi izrāviens. Un tas ir arī piezemējums. Jā, Kiprai tomēr izdodās gūto punktus. Kas par interesanti epizodi? 39-2. 20 Kipras sadeldē rezultāts starpību. Kaut ko tik neordināru es nebiju gaidījis un šajā līmenī nebija arī redzējis. Redzējām amerikāņu futbola tipu piespēli no laukuma centra uz kreiso malu veids viens no Kipras izlases regbistiem. Spēlētājs ar 13. Numuru. Tas ir viņa rekordists. Georgijus Agathelos. Izlases visu laiku labākais piezīmējumu guvējs un veiksmīgi izvērtās šie epizodi, bet nu, pa lielam jau tā neko nemaina. Atzīmēsim, ka viņi pāris reizes ir apturējis Uldi Saulīti un droši vien, ka viņš vairs nevēlēs doties kontaktā. Tāpēc jāsāk amerikāņu futbola elementu piekopt. Nē, ja būsim pilnīgi godīgi spēlē. Spēle tā, tik plāši viņam bija nepieciešama, jo tur bija nebija aizsardzības līnija paspējas pārvietoties. Realizācijas sitiens. Es ar jauno regbijas sezonu jau pavasarī, aprīlī. Par spēli jums stāstīja Kristaps Staņa un Raimonds.
Rudzāts. Tiksimies. Paldies, sveicam jūs valsts svētkos. Un tiksimies nākamajās regbija pārraidēs. Visu labu! Visu labu!